Andris Ļupka Kārsavas noda Mežvidos saimnieko jau 35 gadus. Zemnieku saimniecības plūsējuma darbība vērsta trīs virzienos – lauksaimniecība, mežas strāde un kokapstrāde. Galvenais peļņas avots ir kokapstrāde, mēnesī saražojot ap 800 kubikmetriem gatavās produkcijas, logu brūsas, sagatavas un mēbeļu plātnes, kā arī ap 200 tonnām brīkešu. Andris jau tagad apsver iespēju pievienoties Latgales speciālajai ekonomiskajai zonai. Gribīs pēc vispējas vairāk ieguļdēt un mūsu tūmēr te būs atslūdzē. Es domāju, ka tas ir katrā ziņa pozitīvi skatūs uz to. Ļoti labi. Vai pats arī tu plānojat skotīšies? Jā, jā. Es domāju, ka jaunedēļ mēs uzreiz pildam attīcīgus dokumentus, kas ir saistīts ar izostošanos. Mēs ir obligāti izostošanos. Viennozīmīgi. Kopumā Kārsavas nodā darbojas 400 uzņēmumi, tostarp biedrības un juridiskas personas. Visplašāk pārstāvētās nozares ir lauksaimniecība un kokapstrāde. Uz informatīvo semināru par Latgales speciālo ekonomisko zonu ieradās vien mazliet vairāk kā 10 uzņēmēji. Starp tiem arī vairāki jau novērtējuši zonas priekšrocības. Ļoti vērtīgi vēl es dzirdēju, ka maize to arī var iekļaut. Ir tas, ka nav noteikta tie lielo summa, nu, kā es sākumā runāju, ka miljonos vaga, nu, ka iesot aiziet jau tūkstošos, tur es tu saproti, ka jau tuži tie ir vīti. Blakus Kārsavu nodam jau liels plus, ka blakus viņa redz jau gadiem ilgstoši strādājoši Rēzeknes. Es redzu, ka tur notiek, ka uzņēmējiem ir intereses, un piemēri labi ir tepat tuvu. Es domāju, ka tas ir ļoti labs pasaukums, laba ideja, pie kurā ir jopilnveidē. Jo to, ka mēs vienu momentu paskaudību skatējāmies iz Verama pusi, jo to, ka jums bija tie ekonomisko zonu, tomēr atlaidis, tas ir ļoti lūs, kā saka, daums uzņēmumam. Kārsavas nots ir viens no mazākajiem reģionām, tāpēc jebkurš finansiāls atbalsts uzņēmuma attīstībai šeit ir būtisks. Tas ir pareizs virziens, kurā virzās arī valsts, valsts likumdošanā. Ir tādas zonas taisot Latgaļai, jo Latgaļai arī tie ir geogrāfisko apstākļu dēļ. Potenciāls uzņēmēja darbībā ir mozauks, kā pīrēgai, līdz ar to noteikti ir vajadzīgi tādi instrumenti. Mēs jau gan dzelzceļa infrastruktūra, gan lielos šosē ir. Mēs tomēr esam tas punkts starp austrumiem un rītumiem. Pirmo Latgales speciālās ekonomiskās zonas darbības mēnesi speciālisti vērtē atzinīgi, jo mērķis raisīt uzņēmējiem lielāku interesētību rūpēties par uzņēmumu un kopējo reģionu ekonomisko izaugsmi sasniegts. Šobrīd ir apzināti varbūt 10 pāri uzņēmēji, kas, nu, kuriem interese ir paliela, un viņi šobrīd gatavo investīciju plānus, gatavo biznesa plānus. Ir tekstils, metāla apstrāde, kokapstrāde, pārtikas ražošana. Tas ir četras, varbūt tās attīstītākas, un attiecīgi viņam arī ir tā lielākā interese. Semināri par Latgales speciālo ekonomisko zonu šomēnes būs vēl Rūgājos, Rēzeknē un Viļānos, bet jau 5. februārī gaidāms individuālās tikšanās par turpmāko rīcības plānu ar tiem uzņēmējiem, kuri pieņems lēmumu zonā iestāties. Speciālisti cer, ka pirmie veiksmīgie piemēri sev sakot mudinās arī citus reģionu uzņēmumus.